Re, viss ēters ir te! Kamēr Valmieras drāmas teātrī valda nepabeigta remonta hauss un plūdi, jo ēka nav pat iekonservēta, teātra kolektīvs ar muzikālo izrādi Koens attāls Kurtuve iesilda jauno pagaidu mājvietu. Šī ir tā jaunā skatuve, tā vieta, kur mēs tagad kādu laiku, ar kuru jāsadraudzējas, jābūt kopā, jāpiesildi, jāpiekurni, jābūt godīgiem un atklātiem. Iespējams, bišķiņ mājiņticība arī, bet nu, mums patīk mājiņticība. Es šodien uznācu uz skatuves un sapratu, ka man dziesmas pirmie vārdi ir welcome, welcome. Kurtuvē ar dziesminieku Valdu Attālu un Leonarda Koena mūziku ziemas saulgriežu laikā pirmo skatītāju sirdis sildīs Valmieras drāmas teātra dziedošie aktieri, kamēr teātra vadītājai un arhitektam vēl prātā Kurtuves pilnveides darbi. Šis projekts parādīja vienu ļoti svarīgu lietu, ka Valmieras pilsētai, Valmieras novadam ļoti rūp kultūra. Un tas, ka Valmieras cilvēki metās iekšā, lai šo realizēt, tas kaut kas apbrīnojams. Un es ļoti, ļoti lepojos ar to, ka mēs esam ieguvuši mēs teātris un mēs Valmieras novads esam ieguvuši brīnišķīgu kultūru telpu. Kurtuve atrodas bijušajā katlumājā pašā pilsētas centrā, un arhitektam Rēnim Liepiņam 2,5 mēnešu laikā bija jāveic gandrīz vai neiespējamā misija – radīt vietu teātrim. Zāle ir šobrīd nosacīta pārvietojama. Viņa ir ielikta vienā no tām Kurtuves daļām kā atsevišķs objekts ar saviem aizkariem, sēdvietām, skatuves aprīkojumu, gaismām skaņu. Ir iespējams modifikācijas, un tā ir šobrīd elektriski apskaņot, taču es domāju, ka arī ir iespējams akustisks risinājums. Šis notikums ir pierādījums tam, ka latvieši var. Latvieši ir spējīgi atrast izēju jebkurā bezizējā. Un, manuprāt, to arī lieliski pierādījis Valmieras teātris, Valmieras pilsēta, visi tehniskie darbinieki, kas iesaistījās šajā procesā. Un, protams, arī tie cilvēki, kuri saulēcīgi spēja pieņemt lēmumu un tādā krīzes situācijā atrast arī finansējumu tam, lai šis projekts notiktu. Bet kas tad vieno Leonarda Koena un Valdu Attālu mūziku, kas piesildīs šo telpu svētku laikā? Kopīgais tas, ka viņi abi divi ir tādi tā kā nedaudz margināļi. Viņiem ir kaut kāda tāda tik netverama līdzība un kaut kādas pilnīgi dvēseles radniecība pāri okeāniem. Laikam tāds liels godīgums viņos abos ir šajā laikā ar visu pilošo grīdu, griestiem. Un citādāk kā godīgs nemaz nevar būt. Jaunajai Valmieras kultūrvietai Kurtuvē radoši nākotni vēlot Aneta Lesīte un Andris Priedītis, Latvijas televīzija.